Uzturēšanās ilgstošas sociālās aprūpes nodaļā Skrundā nav bijis šķērslis, lai gleznotu un pat izveidotu savu darbu izstādi. Tieši tāds ir Ziga stāsts, kurš savu piepildījumu atradis mākslā. Izstādes cilvēku stāsts veidošanā viņam palīdzēja mākslinieca Sindija Kļaviņa, kas jau ilgāku laiku brīvprātīgi viesojas pansionātā, pavada daudz laika sarunās ar Zigi un iedrošina viņu gleznot arvien vairāk. Stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Šoreiz došanās uz Skrundas kultūras namu Zigurdam Kristvaldam jeb Zigim, kā viņu sauc visbiežāk, ir īpaša. Tik atklāta viņa pirmā izstāde – cilvēku stāsts. Tā tapusi kopā ar mākslinieci Sindiju Kļaviņu. Ziga mājas ir ilgstošas sociālās aprūpes nodaļa Skrundā. Tieši te arī abi gada sākumā satikās. Sindija kā brīvprātīgā vēlējās nodaļas iemītniekiem pakavēt laiku. Zigis jau bija sācis izpausties radoši. Sindija saprata, ka viņa dabas dotais talants ir jāattīsta. Kaut kā vārds pa vārdam, viņš arī sāka man rādīt savus skicītes un zīmējumus. Un nākošajā reizītē jau aiznes viņam krāsiņas kaut kādas, un pašam bija krāsiņas, un tā pamazām radās darbi. Bija pirmie trīs vai četri darbi, un es teicu, Zigi, ja šitādā ātrumā viss notiek, mums jātais izstādi. 8 darbi, un es pieteikšu vietu. Nepagāju, man liekas, pat, es nezinu, mēnesis, un bija 8 darbi, un es zvanīju uz kultūras namu, un tad mēs esam. Zigi savu cilvēku stāstu pauž gleznās un ēku maketos, krāsainos, dzīvespriecīgos, it kā ikvienam atgādinot, ka bieži pat nenojaušam savas spējas un varēšanu. Tad man sliec, mamma. Sindija savos zīmējumos iemūžinājusi fotogrāfijas, Zigim tik ļoti svarīgās – vecākus, viņa bērnību un jaunību. Esmu nokļuvusi tuvāk ticībai augstākiem spēkiem. Tiešām, cik ļoti daudz mums ir dots un cik ļoti daudz mēs katrs sevī nesam, mēs pat nenojaušam patiesībā, cik mēs esam īpaši. Caur Zīgi arī par sevi, es to esmu sapratusi. Es pirmās necerēju, ka tas izstāds varētu notikt. Ne, viņi vispār nebūtu, es nekas nebūtu sanācis. Es varēju tur arī kaut ko zīmēt un darīties, man nekas īpaši nebija. Viņi sāk nest tos uz kā zīmēt, un viss tu. Tad jau otiņas un krāsas nes, un šo to piespicēju un visim, un tad jau aizgāja. Ilgstošas sociālās aprūpes nodaļas Skrundā vadītāja Sigita Picula atzīst, ka priecājas par katru brīvprātīgo, kurš nāk ciemos pie cilvēkiem. Palas priekšā kādu grāmatu kopā radoši padarbojas, bet šāda izstāde ir īpašs notikums. Saprotiet, reti jau, kurš kaut ko tādu var, un manas vadītāja iestādē ir ļoti daudz guloši un ļoti slimi cilvēki, kuri pat jābaro. Es apbrīnoju Sindiju to, ko viņi dara, to, ko viņi dod cilvēkiem. Zigis, kā viņš ir atvēries, kā viņš ir mainījies pie mums iestādē. Izstāde būs skatāma visu jūliju, bet Zigis apņēmīgi saka, man tas darbs iepatikās, un es turpināšu. Ieva Benefelde, Mārtiņš Lēmenis, Alans Peršavics, Skrundas televīzija.